Multifunkcionālais jaunatnes iniciatīvu centrs Kvartāls, kas pašlaik top Līvānos, jau ieguvis skaidrākas aprises. Lāčplēša ielā 28 tagad slējas jauna un moderna ēka, kur jaunieši varēs pavadīt savu brīvo laiku. Savukārt pie centra jau izveidots skateparks, futbola stadions, kā arī pludmales futbola, pludmales volejbola, strītbola, kā arī hokeja laukums. Āra darbi jau praktiski pabeigti un pašlaik notiek intensīvs darbs iekštelpās. Ēkas pirmajā stāvā jauniešiem būs spoguļu zāle, kurā varēs veikt dažādas sporta aktivitātes. Būs arī telpa jaunatnes iniciatīvu grupām, kā arī speciālistu kabineti, bet piebūve ļauj centrā iekļaut vēl vairākas telpas. Klāt piebūvē, kas pirmā stāvā ir no jauna, tas ir telpa jauniešu mūzikas grupām, kas tiks aprīkota gan ar mūzikas instrumentiem, gan ar skaņu aparatūru, gan ar DJ pulti, ka varēs jaunieši nākt, mēģināt un darboties. Plus vēl arī būs kabineti divi konsultācijām vai speciālistiem pēc nepieciešamības. Kā arī ir paplašinājušās telpas, tad ir iespēja arī izvietot pēku noliktavas, kur uzglabāt visu nepieciešamo inventāru, kas dažādām aktīvām aktivitātēm ir nepieciešams ikdienā. Arī otrajā stāvā būs vairākas telpas, kur jauniešiem pavadīt brīvo laiku. Būs gan speciālistu kabineti, gan apmācību telpa, gan trenažieru zāle. Vienā no telpām jaunieši varēs nakšņot gadījumos, kad centrā notiks vairāku dienu pasākumi vai semināri. Savukārt brīvā laika telpa būs sadalīta vairākās zonās. Šī būs, manuprāt, visapmeklētākā telpa, jo šī būs atvērta, brīvi pieejama jauniešiem pēc skolas nodarbībām. Šeit varēs paspēlēt galda futbolu, galda hokeju, novusu. Un šajā zonā tieši tur atkal savukārt būs trīs datori, kur jaunieši varēs izmantot informācijas pieejamībai. Būs arī informācijas zona ar bukletiem un dažādiem materiāliem. Savukārt kreisajā stūrī būs tā kā mierīgās atpūtas zona, kur jaunieši varēs mierīgi pasēdēt pufos, pašķirstīt kādu žurnālu, iedzert tēju, un kas ir ļoti laba lieta, un mēs esam secinājuši, ka ikdienā nepieciešama tā ir virtuve, kas būs šeit aiz tās sienas, tā kā mazliet piesakta kopējiem skatam, bet būs viss virtuves aprīkojums, un jaunieši varēs uzsildīt paēst, uzvārīt tēju, būs arī trauki un mikroviļņu krāsnes, ledusskapis. Par to, kā viss iecerētais izskatīsies pēc darbu beigām, nelielu ieskatu var gūt no speciāli izveidotas datorgrāfikas. Tomēr realitātē telpas var atšķirties no datorgrāfikas, piemēram, telpu krāsojums būs citādāks. Plānots, ka līdz novembra beigām būvdarbi tiks pabeigti, un tad sāksies telpu labiekārtošana, bet centra oficiālā atklāšana plānota nākamā gada februāra sākumā. Centra būvniecība un sporta laukuma izveide ir daļa no projekta Līvānu novada pirmskolas un interešu izglītības iestāžu infrastruktūras uzlabošana, ko Eiropas reģionālās attīstības fonds finansē vairāk nekā 1 miljona lātu apmērā, Līvānu novada pašvaldība vairāk nekā 196 tūkstošu lātu apmērā un valsts vairāk nekā 49 tūkstošu lātu apmērā. Savukārt viss nepieciešamais inventārs tiks iegādāts projektā Multifunkcionālā jaunatnes iniciatīvu centra izveida Līvānos, ko finansē Šveices konfederācija no Latvijas un Šveices sadarbības programmas līdzekļiem paplašinātajai Eiropas Savienībai. Kopējās attiecināmās izmaksas šim projektam ir 100 tūkstoši lātu, no kuriem Līvānu novada pašvaldība finansē nepilnus 28 tūkstošus lātu. Sandra Pēgļkāne, Vladimirs Boltans, Vidustaugavas televīzija.